ceturtdaļa fināla spēle starp Mājniekiem, kurš Ekovals un Cēsu Lekrings. Vakar laukumā bija īsta vīra cīņa, bet kļūdās savā vārti. Lūkot, tevi šī kļūda. Neprecīza spēle savā laukuma pusē. Uzdāvināta piespēle un Edgars Streimats šo kļūdu arī izmanto. Izanalizēja un grib pret Liepājnieku vadošo maiņu. Cits spēlētājs laist, nu, protams, un vārti, skaists vārdu guvums. Un rezultāts 8. Minūtē kļūst 1-1. Grūti bija Edgaram Rimarenko kaut ko šeit glābt. Redzam, tūs distances Toms Rīsmanis panāk neizšķirtu. Aizmuk, nu tāds sajūta, ka tomēr ar bumbiņu tomēr vairāk ir Cēsu klubs. Šeit bumbiņu atstāv laukumu. Vakar tomēr būs noraidījums vēl viens. Nedaudz palika manais kadra šis notikums, jo spēle jau bija savā laukuma pusē. Rīsmans nāk palīgā, varbūt viņam izdosies kādu labu asu piespēli, tā arī ir. Un skaista kombinācija. Pacietīgi nospēlē savā laukuma pusē. Un Lekrings otrās trešdaļas vidū izvirzās vadībā 2-1. Kostusevs. Spēle caur aizsargiem, jābūt uzmanīgiem Mājniekiem. Nu šeit tādā. Ko, vārti guvums teiks šķiet? Jā, vārti! No tādā neticamā situācijā tiek gūti vārti. Izskatījās, ka bīstamība jau ir garām. Un tomēr bumbiņi atrod. Tagad zīmēs schēmu. Ričardam Dēvitam, bet tikmēr mums ir ceturtais vārtu guvums. Un viesi panāk 4-1. Nu, tas jau negribētu teikt, ka ir labs pieteikums, bet nu tāds. Jā, nu, pagaidām jāsaka neierasta rezultativitāte. Un šeit, jā, šeit jau 5-1. Nu, šeit es pieļauju, ka būs vārtsarga maiņa, jo nu, šis vārtu guvums noteikti ir uz Edgara Rimarenko sirdsapziņas. Mājniekiem uz atlikušo trešo trešdaļu. Un vārti! Nu, cik vajadzēja? Jā, 2 sekundes. 2 sekundes. Pagāja tikai. Vai atradis ir motivējoši kaut ko, kad sauku priekš Mājniekiem? Iespējams, kad ir pēc kāda laika jau būs vēl viens noraidījums. Jau jāsāk domāt varbūt par nākamo maču. Un Edgars Freimans saņem. Šķiet, ka noraidījumi līdz spēles beigām. Nu šeit bija sitiens ar nūju. Pasēju. Vairākums. Un 7. Vārti ielido Liepājnieku vārtos. Skaitliskajā mazākumā bija nepieciešams 1:13 sekundes. Un Lekrings, nu jau jāsaka, pieliek visticamāk treknu punktu šim mačam. Beigās varēja būt vēl viens vārds. Pilnā sastāvā ir Lekrings spēlētājiem. Redzējām, atgriezās laukumā Bulmeisters. Pret uzbrukums un 8. Vārti. 8. Vārti. 8. Reizi šodien bumbiņu ielido kuršu cietoksnī. Arī Aksels Simbovics nav glābējis.
šajā cīņā. Nu, tāda sajūta, ka kurš ir gatavi. Sakrāmēt Nūjis. Nu, nu, paskatīsimies, kad mums ir nākamās spēles. Es domāju, ka nu, jā, devītie vārti arī ir jau Liepājnieku cietoksnī. Nu, redzēsim, vai turpinās Mārtiņš Krūms. Šādā manierē turpināt līdz cīņas beigām savā laukuma pusēm. Laba piespēle un Ingars Jansons uz otros vārts šajā mačā, kurš labā. Tātad Liepājnieki atzīmējās pašā spēles ievadā. Pēdējās sekundes. Liepājnieki jau cenšas aktīvi presingot. Tad būs vēl noraidījums. Un vēl viens. Nevajadzīgs noraidījums. Nu, mačs ir noslēdzies. 9-2. Pārliecinoši uzvaram. Cēs Lekrings vienībai.